Šogad pašvaldības audita un revīzijas nodaļas darbinieki veica 26 revīzijas pašvaldības uzņēmumos un pašvaldības budžeta iestādēs. Par paveikto darbu rezultātiem pilsētu mētīju pārstāvjiem pastāstīja preses konferencē galvenais pilsētas domas revizors Vladimirs Pienkovskis. Lielākā daļa pārkupumu tostarp nopietnākie par saimnieciskās darbības veikšanu ir sporta pārvaldes darbā. Jānorāda, ka šī budžeta iestāde zem revizoru kontroles ir jau vairākus gadus, tomēr labojot vienas kļūdas uzreiz parādās citas. Konstatēts iznomātā sporta zāla greķu romiešu cīņas sportistu nodarbībai nav nodrošināta kontrole un apmeklētāju registrācija, nav apmeklētāju nebija žurnāla. No 15. gada 7. februāra līdz 13. februārim tika veikti treniņi kopā ar Zviedrijas sportistiem bez atbilstošas sadarbības līguma. Zāles nomas apmaksa svešiem sportsmeniem bez saskaņošanas ar domes vadību ir naudas izskirdēšana. Smagākais pārkāpums saimnieciskajā ekonomiskajā darbībā sporta pārvaldē bija atklāts arī pārbaudot celtniecības darbu sporta kompleksā celtnieks. Daļa būvdarbu nav veikta, bet apmaksāta. Daļa darbu būtiski nesakrita daudzums. Daļa darbu aizvietota ar citiem darbiem bez saskaņošanas ar vadību. Sastopami gadījumi, kad izmantoti materiāli neatbilst tirgu pastāvošam cenam. Pēc mūsu uzskata nepietiekoša sporta pārvaldes vadītāja personīga atbildība par piešķirtu naudas līdzekļu izlietošanu, kontroles organizēšanu un pastāv pašvaldības naudas izšķirdēšanas liels risks. Sporta pārvaldes 14. Gada objektus izpildīt renovācijas un būvdarbu tematiskā pārbaude konstatējam arī remontdarbu tāmes tika izstrādātas bez telpu plāniem, nav atšifrēts postenis materiāli, tika apmaksāta lieki darbi, nesakrita daudzums. Pastāv pašvaldības naudas izšķirdēšanas liels risks. Jāatzīmē par vairākajiem atklātiem sporta pārvaldes pārkāpumiem pašvaldība bija spiesta vērsties tiesai aizsardzības iestādēs ar lūgumu uzsākt kriminālu procesu. Zem revīzijas tika arī pilsētas skolas, diemžēl arī šeit ir pārkāpumi, jo īpaši 12. un 17. Vidusskolā nebija apmeklētāja reģistrācijas žurnāla. Sporta zāles apmeklētāju grafiks atšķirās no noslēgtā līguma laika, bet 10. Vidusskolā īžnieka rīcībā bija sava atslēga no sporta zāles. Audita laikā tikai noskaidroti trūkumi organizējot ēdināšanas pilsētas skolās, ko arī pamanīja revidenti. Tematiska pārbauda par izveidojušas ekonomiju valsts finansējuma izglītoma ēdināšanai. Pārbaudas laikā izskatīti darba dokumenti, valsts finansējuma atlikums uz 15. Gada 1. Aprīļa bija 45 000 eiro ieteikumi. Valsts līdzekļu ekonomijas saulēcīgi izmantot 9. Klašu skolinu ēdināšanai. Gadījumā, ja 9. Klašu skolinu ēdināšanai organizācija nav iespējama, skolas direktoram jāgriežas izglītības pārvalde, piešķirto līdzekļu pārdalīšanai ar mērķi izmantot resursu racionāli. Izglītības pārvaldības vadībai novērtēt iespēju optimizēt 9. Klašu skolinu ēdināšanai no valsts līdzekļu ekonomijas. Kādi pašvaldības uzņēmumi un budžeta iestādes varētu kļūt par piemēru citiem, šis jautājums piespieda galveno pilsētas revizoru aizdomāties. Izcilnieku skaitā ir Dezika Sevū, kas pēdējo divu gadu laikā saskaņā ar Vladimira Pienkovska teikto, nekavējoties veic darbu ar kļūdām un nepieļauj to atkārtošanos. Apkopojot audita un revīzijas darbu pilsētas priekšsēdētājs Jānis Lāčplēsis norādīja, ka turpmāk liela uzmanība tiks pievērsta revīzijas veikšanai. Revīziju rezultāti parāda, ka situācija ir dažāda, ir nepieciešami uzlabojumi, papildinājumi un arī lēmumus, ko mēs pieņemam, pamatojoties uz audita darbu, var klasificēt dažādi, sākot ar ieteikumiem, kā novērst kļūdas un organizēt darbu labāk, beidzot līdz pats ar to, ka griežamies policijā par kriminālu lietu ierosināšanu. Bet tuvākajā nākotnē domas revidenti ar pārbaudi apmeklēs vēl vienu pašvaldības uzņēmumu Daugavpils autobusu parku.